Man uzdeva sākumā pareizo jautājumu, kāds ir mērķis šai reformai. Es kā cilvēks no laukiem redzu iznīcināt vienkārši reāli laukus, iztukšot viņus. Reāli. Tāds ir. Čakšas kundze deva sākumā paskaidrojumu, ja kāpēc dzirdēja kaut kur kaut vai vienā vārdā, ka viņa ieminējās par bērnu. Viņa teica skolotāji, skolotāju algas. Bērniem vai skolotāji? Es teicu, vienādas iespējas bērniem. Jāskas, kam skolas, kam skolas ir domātas Latvijā? Vienādas iespējas bērniem. Paskaidrojiet man kā vecākam, kur sūta bērnu uz skolu, kam skola ir domāta? Bērnam, lai viņš mācītos, vai skolu? Es tikai atzīmēšu, ka es teicu vienādas iespējas bērniem saņemt labu izglītību. Nu, lai tā būtu attīstīta. Bet precizējam to jūsu uzstādījumu lauku mazajām vidusskolām būt. Nu, mums šobrīd viņas ir tik, cik ir. Viņām visām būt neatkarīgi no rezultātiem un apjomiem? Par rezultātiem. Es jums pateikšu, ar ko tas, kā viņa teica, rezultāti mazajās skolās ir sliktāki nekā. Ziniet, kāpēc tas tā ir? Es jums pateikšu. Tāpēc, ka lauku apvidū cilvēku finansiālais stāvoklis ir daudz savādāks nekā tiem, kas dzīvo pilsētā. Un viņi vienkārši reāli nevar bērnus izvadāt uz pulciņiem, uz privātu skolotājiem un tā tālāk, kā tas ir iespējams pilsētas skolās. Un tur jau rodas tā atšķirība starp zināšanām un starp visu pārējo. Jūsu reformā mums ir tādas, mums ir jābūt tādām izglītībām. Jūs paskatāties tās pašas mazās lauku skolas, ja jūs skatāties tajā griezumā par sekmēm un tā tālāk, vai tad tur neparādās 15 labākajās skolās lauku mazās skolas, ja tas ir viens no jūsu uzstādījumiem. Vai neparādās? Tas jūs precīzi minējāt, tadēļ jau labas skolas kontekstā ir gan pulciņi, gan interešu izglītība, lai tas būtu vienādi nodrošināts. Protams, uz kurieni lauku bērni netiek, un jūs tagad gribat vispār tās skolas apvienot, lai tā vienīgā skola būtu 50 km attālumā, un kā tad viņš iesaistām soli pa solim? Nevienā punktā nav 50 km, ir 25 km. Ir 25 km. Tas ir taisnība.